Cīņa par Gruzijas nākotni notiek nevien laukumos un ielās protestējot, vicinot karogus un aizsargtērpos cīnoties ar policistiem, bet arī smalkās diplomātiskās pieņemšanās. Tādēļ arī es šovakar esmu uzcirpties nedaudz smalkākā parasti. Baltijas ārlietu ministru vizīte sākās ar pieņemšanu pie Gruzijas prezidentes Salomes Zurabišvili, kura neatbalsta tā saukto ārzemju aģenta likumu. Taču vēlāk notika tikšanās arī ar likuma virzītājiem, valdošās partijas Gruzijas sapnes pārstāvjiem, toskait spīkeru Šalmu Papošvili un premjeru Irakliju Kopahidzi. Mūsu tā galvenā interese ir tiešām Gruzijas Eiropiskais ceļš. 86% no Gruzijas tautas atbalsta iestāšanos Eiropas Savienībā. Tas ir noteikts Gruzijas konstitūcijā NATO, tā ir mūsu lielā interese, mūsu ģeopolitiskā interese, tāpēc mēs šeit esam. Galvenais, ko valdībai opozīcijā esošie un uz rietumiem vērstie gruzīni sagaida, asāku Eiropas valstu nostāju pret pašais valdošo režīmu Gruzijā. Ko mums vajadzētu un kas būtu godīga politika? Tas būtu rietumu attieksme pret šo režīmu kā pret pretinieku. Nevis kā pret sarežģītu partneri, bet pretinieku. Un brīvās pasaules pretinieka Putina režīma piedēkļi. Ziniet, neviena Baltijas valdība nav daļa no Gruzijas politiskā procesa. Tas pilnīgi skaidrs. Teiksim, attiecības ar pozīciju un opozīciju iekšēji, tas politiskais process ir valsts iekšējās lietas. Un mēs nevaram, nedrīkstam tajās iejaukties. Pat ja Baltijas valstu reakcija nav tik stingra, kā Gruzija šobrīd vēlētos, šī vizīte ir izsaukusi lielu mediju interesi. Un nevien mediju, bet arī protestētāji savos pasākumos lūk no šādām te skatuvēm regulāri citai. Gan Baltijas valstu, gan citu Eiropas valstu līderu izteikums par Gruzijā notiekošo. Ģirds Zvirbulis, Olavs Pēršavits, no Tbilisi, Gruzijā.